Labdien, kolēģi! Šodien starpnozaru preses konferencē mēs informēsim par dažādām atbalsta formām iedzīvotājiem COVID-19 krīzes laikā. Un šajā preses konferencē piedalīsies VIT ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme, Labklājības ministrijas valsts sekretārs Ingus Aliks, Rīgas domas labklājības departamenta sociālās pārvaldes priekšnieks direktora vietnieks Mārtiņš Mors un Izglītības un zinātnes ministrijas profesionālās un pieaugušo izglītības departamenta vecākā eksperte Sanda Roze. Kā pirmajā mēs dosim vārdu VIT ģenerāldirektorē Ievai Jaunzemei par aktualitātēm saistībā ar dažādu pabalstu saņemšanu un statistiku. Lūdzu. Gribētu uzreiz sākt ar četriem galvenajiem skaitļiem, no kuriem šoreiz varbūt netradicionāli vēlētos sākt nevis ar dīkstāves pabalstiem, bet gan ar tiem mūsu atmaksājumiem, maksājumiem, kurus mēs atmaksājam regulāri un kas ir summās daudz nozīmīgāki un ietilpīgāki. Tātad tas ir pār pievienotās vērtības nodokļa atmaksu. Un te es gribētu teikt, ka mēs laika posmā no 23. Mārta, kad tika nolēmts, ka nevis reizi gadā, bet katru mēnesi, teikt, varēs atgūt pievienotās vērtības nodokli arī mazie uzņēmumi, esam kopā atmaksājuši 72 miljonus eiro. Tātad mēs esam atgriezuši naudas apritē 72 miljonus eiro, un tas ir ļoti nozīmīgs atspaids mazajiem vidējiem uzņēmumiem un tiem, kuri ražo preces ar pievienoto vērtību, kuram ir tiesības uz pievienotās vērtības nodokļa, priekšnodokļa apmaksu. Kā otru ļoti nozīmīgu aspektu, kas arī skar uzņēmējus, ne tik daudz, bet pašus darbiniekus, šitas te, kuri, tātad mēs atmaksājam arī, iedzīvotāju ienākumu nodokļa atmaksu, veicam kā līdz šim regulāri, un šobrīd mēs esam jau veikuši atmaksu par 344 tūkstošiem šo gadu ienākumu deklarāciju, un esam jau atmaksājuši automātiski, tas ir mēs 77 miljonus, un vēl 700 kopā 150 miljonus maksājumos. Tas nozīmē, ka mūsu aktīvā un tiešām labā darba rezultātā mēs esam atgriezuši iedzīvotājiem pietiekami lielas summas no tā, kuras viņi ir samaksājuši nodokļos un kurus viņi tagad var izmantot savām ikdienas vajadzībām. Tagad par tām papildus aktivitātēm, ko valsts ieņēm dienas ir uzņēmies un ko mēs īstenojam šobrīd, tad tas ir par dīkstāves pabalstiem. Tur šobrīd mēs esam apmierinājuši un izmaksājuši kopā darba devējiem pašnodarbinātiem 3643 kopā darba devējiem pašnodarbinātajām personām, un kopā tas ir 16 tūkstoši. Man jāsaka tā, ka aplēšot, cik ir reģistrējušies bezdarbniekos, noteikti par to alikums arī kaut ko pateiks, tātad dīkstāves pabalsts savu mērķi lielā mērā ir sasniedzis, jo tātad šie cilvēki nav reģistrējušies kā bezdarbnieki, viņi ir saņēmuši dīkstāves pabalstu kopā par 4 miljoniem eiro. Un vēl nozīmīgi, protams, ir piešķirtie termiņu pagarinājumi, ko mēs esam piešķīruši jau šobrīd. Tas ir kopējā summā par gandrīz 37 miljoniem eiro, no kuriem tieši uz 3 gadiem jaunievestais vai pagarinātais brīvdienu termiņš ir piešķirts 365 uzņēmiem, kopējā summa 11 miljoni. Un jāatzīmē vēl, ka kopumā šādu atbalstu ir vēlējušies saņemt 3475, un šobrīd mēs jau esam apmierinājuši 2000, un jāsaka, tā arī atteikumu līmenis ir salīdzinošs. Zemes tas ir mazāk, apmēram 1%, un mēs redzam to, ka uzņēmēji spēja plānot savu naudas plūsmu un spēja arī
iesniegt kvalitatīvus dokumentus. Protams, vēlreiz jāatgādina, ka mēs vērtējam uz vienu un uz trīs gadiem tieši tos uzņēmumus, kas ir cietuši no Covid vīrusa ietekmes, nevis kur ir bijuši grūtībās jau pirms ārkārtas situācijas izsludināšanas. Tas no manas puses būtu īsumā visas gatava atbildēt jautājumiem. Paldies, Jaunzemes kundze, un tagad aicināšu Labklājības ministrijas valsts sekretāru Ingusu Alliku informēt par valsts sociālo pabalstu spektru. Lūdzu. Jā, labdien, cienījumie preses konferences dalībnieki. Jā, mums droši vien nenāktu par ļaunu atgādināt vēlreiz par tiem gan specifiskiem atbalsta mehānismiem, gan atbalsta mehānismiem, kas darbojās jau arī līdz krīzē, bet kuri tiek izmantot, protams, aktīvāk tā iemeslu pēc, ka, kā jau tika norādīts, protams, ka salīdzinot ar marta sākumu mums bezdarnieku skaits īstenībā ir pieaudzis par diezgan nopietnu skaitli, un ja marta beigās bezdarnieki bija ap 61 tūkstoti, tad aprīlī par 7336 personām vairāk ir reģistrējušās nodarbinātības valsts aģentūrā, viņām ir piešķirts bezdarbnieku status. Un šeit, protams, kā tradicionāli ieslēdzās tas atbalsta mehānisms, kas bezdarbnieku pabalsts, un tām personām, kuras vismaz 12 mēnešus pēdējo 16 mēnešu laikā ir veikušas sociālās apdrošināšanas iemaksas, tātad šis bezdarbnieku pabalsts tiek piešķirts un tiks izmaksāts likumā noteiktajā kārtībā. Bet, protams, ārkārtas situācijas laikā mēs sākotnēji reaģējām ar to, ka tika precizēts un paredzēts arī valsts līdzfinansējums tādā lietai, kā ģimenējiem personai, kur nespēja nodrošināt savas pamatvajadzības tīri, dēļ tā, ka iestājās šī Covid krīze, tad pašvaldība var piešķirt krīzes pabalstu un ne vairāk kā 40 eiro, savukārt valsts pašvaldībai kompensēs atpakaļ attiecībā uz vienu ģimenes locekli. Un vakardien parlaments pieņēma grozījumus arī vēl sociālo pakalpojumu sociālās palīdzības likumā, paredzot, ka tiem krīzes pabalsta saņēmējiem, kuriem ir aprūpē esoši bērni, 50 eiro par katru no aprūpē esošo bērnu vēl papildus tiks piemaksāts pie šī krīzes pabalsta, un šos 50 eiro valsts pilnībā uzņemsies kompensēt pašvaldību. Protams, mums šeit vēl ar pašvaldībām ir, sakot, jāmēģina izskaidrot un vēlreiz droši vien jāpārrunā tas mehānisms, kādā veidā cilvēkus, kuri tiešām ir nonākuši šai krīzē, mudināt šim pabalstam pieteikties, un tad solidāri valsts un pašvaldība šo jautājumu varētu nu, pēc iespējas draudzīgākā veidā tiem cilvēkiem, kur tajā krīzes situācijā ir nonākuši atrisināt. Protams, vēlreiz es gribētu atgādināt vēlreiz tās lietas, kas tika izdarītas jau pirmajās nedēļās, kad mums šī krīze sākās. Tas ir gan trūcīgām, gan maznodrošinātajām personām saskaņā ar likuma grozījumiem. Ir pagarināts šis izziņas derīguma termiņš par to, lai nebūtu jāvēršās un pašvaldībai nebūtu jāpārvērtē vēlreiz cilvēku mantiskais stāvoklis, tātad līdz 31. maijam ir automātiski pagarināts šīs izziņas, un līdz ar to arī visi atvieglojumi personām, pēc tā, ka viņas ir vienā vai otrā statusā pienākās, ir pagarināti. Uz pusgadu automātiski tiek pagarināti iepriekš pieņemtie lēmumi personām ar invaliditāti, tas nozīmē, ka cilvēkam nepazūd šis viņa status un to arī sociālās garantijas, kas viņam pienākās, ja cilvēks ir ar invaliditāti, un ja dokumenti nav iesniegti, tad automātiski darbs vai ekspertīze ārsts komisija pagarina šos lēmumus par invaliditāti un arī turpinās visu sociālo garantiju izmaksas. Protams, cilvēks var iest un dokumenti ir sagatavot, lēmumu pieņem parastajā kārtībā, bet mēs visi zinām arī to, ka ģimenes ārstu un medicīnas sistēmas noslodz patreizējā momentā. Cilvēkiem ar invaliditāti ir tiesības saņemt arī esošo asistentu pakalpojumu arī ārkārtas situācijas laikā. Vēl viena izmaiņa, kas vakardien parlamentā tika pieņemta, ir tā, ka bezdarbnieku pabalstu turpmāk varēs saņemt, ja bezdarbnieku status precīzāk, un līdz ar to arī pabalstu turpmāk varēs saņemt arī darbiņēmēji, kuri zaudējuši algotu darbu, bet paralēli
ir mikro uzņēmumu īpašnieki un tajā brīdī viņi ir bez apgrozījuma vai arī ir pašnodarbināts personas un ir bez ienākumiem, ja līdz šim tas bija šķērsis iegūt bezdarbnieku status un saņemt arī tālāk bezdarba pabalstu, tad, ja izpildīsies šie manis iepriekš pasauktie nosacījumi, tad tagad cilvēkam būs tiesība kļūt gan par bezdarbnieku, gan arī attiecīgi pretendēt uz bezdarba pabalstu. Jā, vēl viens elastīgāks nosacījums vakardien ir attiecībā uz bezdarbniekiem, kuri varēs uz laiku līdz 4 mēnešiem kļūt par nodarbināto, piemēram, lai turpinātu vai uzsākt strādāt sezonas darbu, vienlaikus nezaudējot bezdarbnieku status, jo šim šāda iespēja bija tikai 2 mēneši gadā, tagad šis laiks ir pagarināts uz 4 mēnešiem, un ceram, ka tas attiecīgai grupai iespējams, ka uzlabos situāciju. Un vēlreiz, protams, jāatgādina, ka valsts šajā krīzes laikā ir uzņēmusies darba devēja vietā maksāt šīs slimības lapas, ja cilvēkam ir slimības lapas saistībā ar to, ka vai nu pats ir saslimis ar COVID, vai viņš ir noteikts kā kontaktpersona, tādēļ viņam ir jābūt šajā darba nespējā, tātad valsts no otrās dienas ir uzņēmusies maksāt šo slimības pabalstu no valsts sociālās apdrošināšanas sistēmas un ne uzņēmējiem. Tas darba devējiem ir darām lieta. Manuprāt, tās ir ātrumā vēlreiz tās īpaši atgādināmās lietas, kuras tiešām ir vērts vēlreiz uzsvērt, bet arī esmu gatavs atbildēt uz specifiskākiem jautājumiem, bet tādi radīsies. Paldies! Paldies, Alika kungs. Rīga ir lielākā Latvijas pašvaldība, tāpēc mēs arī šodien esam aicinājuši tās pārstāvi Mārtiņu Moru izstāstīt par Rīgas kā pašvaldības darbu tieši sociālā atbalsta jomā. Lūdzu, Mora kungs. Labdien. Mēs Rīgā pirmkārt orientējamies uz to cilvēku sociālo aizsardzību un atbalstu, kuri paši par sevi dažādu iemeslu dēļ vai nu pilnībā nespēja parūpēties, vai arī šīs iespējas ir ierobežotas un proti. Galvenokārt mūsu aktivitātes šobrīd fokusējās uz to, lai nodrošinātu atbalstu personām, kurām ir bezpajumtniecības problēma, aprūpējumām personām, kuras materiāla stāvokļa dēļ ir krīzē un ir nepieciešams materiāls atbalsts, kā arī personām, kurām vajag brīvprātīgo atbalstu. Un proti, es varu noziņot, ka šobrīd droši vien visi ir dzirdējuši, ka patversmē zilais krusts bija šīs gadījumi ar saslimšanām, un šobrīd pazīmes liecina par to, ka nevienam no iepriekš pozitīviem ar COVID pozitīviem klientiem nevienam nav vairāk saslimšanas pazīmes, viņi drīzumā izies arī atkārtot testēšanu, un varētu teikt, ka izskatās, ka šī situācija normalizējās un ka ieviestie visi pret tātad, epidēmijas izplatīšanas pasākumi nes rezultātu. Tāpat klienti ir uzsākuši arī lietot šīs te armijas uzlietās teltis, lai, jo viens no tiem risinājumiem ir patversmes klientu, varētu teikt, retināšana, lai šo distanci varētu arī fiziski ievērot un tādā sakarā, Rīgas pašvaldība tieši šonedēļ sāka pirkt papildus 44 vietas patversmju klientiem patversmes pakalpojumu nodrošināšanai, kas faktiski ir vērsts uz to, lai klienti, kuru parasti dzīvo daudz vienā vietā, nu viņi tiktu tātad tīri fiziski viņiem šo dzīvesvietu paplašināt. Otra situācija, kas mums bija ar COVID saslimušu klientu, bija pansionātā Stella Maris, var ziņot to, ka šeit šis klients atrodas slimnīcā. Savukārt darbinieki un pārējie klienti, kuri bija kontaktā, tiek uzskatīti par kontaktpersonām un ievēro visus nepieciešamos drošības pasākumus. Katrā gadījumā šobrīd mūsu uzmanība ir vērsta uz to, lai tajos pakalpojumos, kur klienti arī dzīvo, tātad sociālos pakalpojumus ar izmitināšanu, kā pansionāti, patversmes, nu, provizoriski arī varbūt citi grupu dzīvokļi un tamlīdzīgi būtu gatavi gadījumā, ja rodās šāda vajadzība, maksimāli noizolēt, distancēt tos, kuriem vai nu ir pazīmes, vai arī ir apstiprināts inficēšanās gadījums. Tā kā tā ir tas mūsu galvenais fokus uz esošiem klientiem, lai šeit gan klientiem, gan darbiniekiem mazināt maksimāli inficēšanās un tālāk nodošanas risku.
Nākošais, ko es gribu teikt, jā, mēs turpinām arī ēdināšanas pakalpojumu nodrošināšanu, tas nozīmē iespēju saņemt bezmaksas ēdienu cilvēkiem ar zemiem ienākumiem, vai pat arī vispār cilvēki, kas ir zūmi, tātad mums ir 10 ēdināšanas vietas, kur apmēram 1000 cilvēku katru dienu saņem vienu siltu ēdienu, tātad pusdienas, un šajās 10 vietas ir pa visu Rīgu, un tās var adreses konkrētas var sameklēt arī Labklājības departamenta dotajā informācijā, bet papildus tam vēl arī 4 zupas virtuves, visas šīs ēdienu izdalīšanas vietas darbojās darba dienās, un mēs, mūsu mērķis ir nodrošināt, ka jebkurš cilvēks, kuram tas ir nepieciešams, var, un var saņemt tātad vismaz vienu siltu ēdienu. Tā kā tas turbinās, tas bija arī pirms krīzes, katrā gadījumā mēs neesam pārtraukuši to nodrošināt arī sakarā ar pretepidemiologijas pasākumiem, bet pašvaldības policija mums šeit palīdz arī šajās izsniegšanas vietās ievērot distancēšanās šo 2 metru ievērošanu. Jaunums, kas mums ir parādījies pavisam nesen, jā, tad jau Alikums runāja par normatīvo regulējumu krīzes pabalsts sakarā. Es varu dot datus šobrīd, ka Rīgā tie ir 78 personas, kas ir saņēmušas, bet šobrīd jau šonedēļ tika izskatīti 50 iesniegumi. Es varu teikt tā, ka šis, manuprāt, ir ļoti laicīgi pieņemts normatīvais regulējums, jo šobrīd, es domāju, tā vajadzība tikai sāks parādīties ar vien vairāk. Es varu teikt tā, ka vairākums no saņēmējiem šobrīd ir ģimenes ar bērniem, tā kā arī, kad tiks, tātad, kur šie 50 eiro, kas tiks pieņemti klāt, ko vēlāk atmaksās valsts, tātad šie lēmumi vēlreiz būs jāpārskat. Katrā gadījumā katrs lēmums ir individuāls, vajadzības ir dažādas. Es tikai gribu pievērst sabiedrības uzmanību uz to, ka krīzes pabalsts, tas nenozīmē, ka cilvēks vienkārši var izrādīt vēlmi, atnākt un paņemt, jo projām sociālie dienesti vērtē vismaz 2 apstākļus, tas ir pirmkārt vai krīzes rezultātā, tātad vai krīzes ietekmi faktiski pastāv, nevis vienkārši cilvēku vēlmi, un otrs ir, kādas ir esošās iespējas ģimenei vai personai nodrošināt savas pamatvajadzības ar saviem resursiem. Protams, mēs izmantojam atvieglotu procedūru, lai lēmums tiktu pieņemts ātrāks, bet tomēr tas atstāja sociālam dienestam arī iespēju pārliecināties, vai klientu teiktā informācija ir patiesa, izmantot publiskos līdzekļus, tai skaitā arī darbspējīgi vecuma cilvēkiem pieprasīt kontu, izrakstus un tam līdzīgi, ka mēs varam pārliecināties, ka nav uzkrājumi un citas lietas, bet praksa rāda, ka mēs nodrošinām šos pamatu vajadzību pabalstus. Es šobrīd nevaru runāt par kādiem vidējiem apmēriem, bet mēs vadamies no esošiem kritērijiem trūcīguma līmenis 128 cilvēku uz vienu personu, ja tiešām ir krīzes situācija, mēs cenšamies nodrošināt apmēram šādu apmēru uz vienu ģimenes locekli, bet tomēr es vēršu uzmanību, tas ir individuāli, un tāpēc es arī, kāpēc par krīzes pabalstu runāju, tāpēc, ka šobrīd ir parādījusies informācija, ka ārvalstu studenti, kuri, teiksim tā, ne krīzes laikā, jau parastā standarta situācijā vispār nekvalificējās sociālajai palīdzībai, šobrīd uzskata, ka viņiem tāda situācija rodas, un arī pagaidu risinājums likuma veidā par valsts institūciju darbību ārkārtas laikā atļauj sociālajiem dienestiem vērtēt arī šos gadījumus. Tomēr es vēlreiz uzsvaru, ka tas nenozīmē, ka mēs tagad visiem ārvalstu studentiem, kas ir palikuši Latvijā, varēsim piešķirt šo pabalstu, jo mēs vērtēsim katru situāciju atsevišķi. Un es gribu pievērst uzmanību, ka šie cilvēki ir solījušies Latvijas valstī, ka viņiem būs noteikti ienākumi līdzekļi, ka viņi var, jo viņiem ir termiņu uzturēšanās atļauj, un līdz ar to mēs tomēr prasīsim kādus pierādījumus par to, ka ar šiem līdzekļiem, kuri viņiem ir vismaz minimālās algas apmērā, ārvalstu studenti nespēja nodrošināt pamatu vajadzības, un ka tas iemesls ir iestājies Covid krīzes dēļ. Es vēl vēlos atgādināt, ka Rīgā mums ir arī vēl lieta, ko mēs mēģinām koordinēt kopā ar Latvijas Sarkano krustu un Latvijas samariešu apvienību, tas ir brīvprātīgo atbalsts. Es vienkārši atgādinu to, ka šī sadarbības vajadzība parādījās tāpēc, ka abās pusēs bija vajadzība. Gan bija klienti, kuri bija vai nu aprūpes ar vajadzībām, vai ar ierobežotām mobilitātes iespējām, vai arī vienkārši personas, kas negribēja kontaktēties veikalos, viņiem vajadzēja piegādāt pārtiku,
No otras puses bija personas, kas izrādīja vēlmi brīvprātīgi palīdzēt, un tā kā šāda vajadzība bija, tad nu jau kāds divas nedēļas ir darbojās tāda, varētu teikt, sistēma, kad Rīgā brīvprātīgie var pieteikties divās šajās organizācijās, kā arī personas, kurām ir vajadzība, var pieteikties Latvijas Sarkanajā krustā un Latvijas Samariešu apvienībā. Un šobrīd dati rāda, ka nedēļā aptuveni 50 cilvēkiem ir šāda vajadzība, ka brīvprātīgie piegādā preces vai palīdz ar tām lietām, ko paši cilvēki nespēja izdarīt. Tāpat es gribu uzsvērt to, ka šobrīd notiek sadarbība ar neatliekamā medicīniskās palīdzības dienesta, lai patvērsmju darbiniekus un klientus, kā arī pansionātu darbiniekus un klientus regulāri preventīvi testētu. Tas nozīmē, ka, nu, piemēram, Rīgas patversmē pagājušajā nedēļā tika testēta ap 80 cilvēku kopumā. Vienā no pansionātiem mešciems, ja es nemaldos, tad tika testēti 90 cilvēki. Respektīvi, mūsu fokuss ir vērsts uz to, lai maksimāli ātri noķertu to brīdi, kad kaut kāds problemātika parādās. Pēdējais informācija, ko es gribu teikt par, jā, kad Rīgas sociālajie pakalpojumi nav tikai Rīgas pašvaldības iestādes, tas ir jāņem vērā, mums ir aptuveni ap 70 pakalpojumu, tātad individuāli pakalpojumu sniedzēju un arī nevalstiskās organizācijas, kaut kur ap 35 ir nevalstiskās organizācijas, kas sniedz pakalpojumus. Ar to es gribu teikt to, ka mēs regulāri monitorējam situāciju, kāda ir situācija ar individuālās aizsardzības līdzekļiem. Nu, un šeit es gribu vērst uzmanību uz to, ka situācija ir mainīga. Mēs, protams, cenšamies, lai aprūpas mājās pakalpojums sniedzēji un visi pārējie lietotu vismaz tos aizsardzības līdzekļus, kas novērstu infekcijas aiznešanu potenciāli pie klienta. Bet katrā gadījumā vērš uzmanību uz to, ka šeit ir nepieciešama palīdzība valsts līmenī ar šiem iepirkumiem. Daudz ko jau mēs pansionāti ir saņēmuši no šī iepirkuma, kas tika veikts caur labklājības ministriju, ir nodots pansionātiem tieši, kas ir primārie saņēmēji. Tomēr vēršam uzmanību uz to, ka ir citas nevalstiskās organizācijas, kas sniedz aprūpu mājās, dienas aprūpas centrus, grupu dzīvokļus, kuriem joprojām arī, kurus arī vajag ieskaitīt šo palīdzības saņēmēju, jo individuālo aizsardzības līdzekļu palīdzības saņēmēju klāstā, un joprojām lielākās problēmas ir ar brillēm un ar šiem te aizsarg tērpiem, kuri primāri ir jālieto tad, ja šāds gadījums, ja inficēšanās gadījums tiek fiksēts. Mēs arī rūpējamies par to, lai pakalpojumu sniedzēji pielāgo savas darbības tā, ka par katru klientu, ja arī kāds, piemēram, dienas aprūpas centros personām ar garīgu raksturu traucējumiem, personām ar demenci, ja kāds klients kādu dienu paliek mājās, tad ar viņu notiek sazināšanās par to, vai viņam viss ir kārtībā, tiek sniegts psiholoģiskais atbalsts sarunas veidā, atbalsta veidā, vajadzības gadījumā arī šiem klientiem pakalpojumu sniedzēji piegādā silto ēdienu mājās. Ja tāda vajadzība ir katrā gadījumā, šis ir laiks, kad pakalpojumu sniedzēji ir spiesti adaptēties un pielāgoties, turot prātā sociālā pakalpojuma mērķi, kas ir apkalpot personu, kura pati kaut kādu iemeslu dēļ to nespēja darīt. Un tas tikai parāda to, cik liels ir nepieciešamais koordinējošais darbs, jo tā ir regulāra komunikācija, regulāra saziņa, lai mēs spējam reaģēt uz jebkuru situāciju. Paldies jums šobrīd par uzmanību, tad, ja ir kādi jautājumi, cenšos atbildēt. Paldies Māra kungam, un viņa stāstītē jau izskanēja šis vārdu savienojums psiholoģiskais atbalsts, pēc kura nepieciešamība kļūst aizvien tāda izteiktāka. Izglītības un zinātnes ministrija ir veikusi apkopojumu par dažādiem psiholoģiskā atbalsta veidiem COVID-19 izraisītās krīzes apstākļos, un es aicināšu par to izstāstīt Sandu Rozi. Lūdzu, Sanda. Labdien! Tā ir taisnība, to mēs esam veikuši. Pastāstīšu par to, ka sākoties ārkārtējai situācijai, Izglītības un zinātnes ministrija saņēma ļoti daudz tālruņu zvanus, un šie zvani 80% gadījumu bija emocionāli. Protams, mēs sapratām, jā, ir šīs tehniskās attālinātas mācību prasības, ir digitālie rīki un risinājumi, bet mēs arī sapratām to, ka emocijas tas ir ļoti svarīgs
arī rīks, ar kuru ir jāstrādā un kas ir jāsaprot. Un tādēļ izglītības un zinātnes ministrija saprata, ka ir jāapkopo psihoemocionālie resursi, kas jau ir valstī. Neko jaunu mēs neizgudrojām, bet mēs sapratām, ka tiešām ir vajadzīgs kāds apkopojums, kurā ieskatoties un saprot, ja tu esi skolēns, kur tu vari meklēt palīdzību. Ja tu esi pedagogs, kur tu vari meklēt palīdzību, kādā veidā. Lūk. Tādēļ, jebkurš pedagogs, jebkurš skolēns, jebkurš sabiedrības loceklis, ja viņš sajūt trauksmi, spriedzi, bēdas, dusmas, nogurumu, var skatīties izglītības un zinātnes ministrijas resursos, ko mēs esam nosaukuši atbalsts nedrošā brīdī. Šis pats atbalsts nedrošā brīdī ir ne tikai izglītības un zinātnes ministrijas mājaslapā, tas ir arī plaši izplatīts sociālajos tīklos, arī citu ministriju mājaslapās, arī krīzes centru mājaslapās. Varēs droši mierīgi diezgan bez problēmām atrast. Atbalstu apkopojumā mēs sapratām, ka arī mēs nevaram runāt tikai par skolēniem, tikai par pedagogiem, tikai par vecākiem. Šajā atbalsta grupā atradīsiet dažādas sabiedrības grupas. Tur būs gan bērni, gan jaunieši, gan pusaudži, gan arī studenti. Arī vecāku uzklikšķinot varēs atrast tieši sev paredzētās krīzes situācijas atbalsta risinājumus. Tāpat arī tur būs saite, kā sameklēt garīgu atbalstu. Kas ir īpaši šajā resursu apkopojumā? Tas, ka mēs esam apkopojuši bezmaksas resursus. Turpat būs arī rakstīts, vai šis resurs ir pieejams, piemēram, bez visu laiku, diennakti vai konkrētā darba laikā. Tāpat uzklikšanot, piemēram, uz bērnu resursu, jūs redzēsiet Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju, un jūs sapratīsiet, ka tas nav tikai tālruņa numurs, tur var arī čatot, tur var arī rakstīt e-pastu. Ja tas ir pusaudžu resursu centrs, tad viņi konsultē arī SMS palīdzību WhatsAppā. Tātad tiešām nav jābaidās. Ja tas ir, piemēram, krīžu un konsultāciju centrs Skalbes, tad arī Skype palīdzība. Caur Skype attālināti. Tiešām ļoti šie resursi ir ļoti plaši un ļoti lieli, un tiešām nav jābaidās meklēt palīdzību. Tātad atcerieties, atbalsts nedrošā brīdī ir šis vārdu savienojums, kur ievadot Google, atradīsiet visu resursu uzskaitījumu. Protams, tur nav tikai Skalbes, tur nav tikai manis nosauktais Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija, tur būs arī Dardedze, arī nosauktais jau pusaudžu resursu centrs, tur būs centrs Marta, tur būs šis jau garīgais atbalsts, tāpat arī dažādas mājas lapas, kurās meklēt palīdzību, piemēram, drošs internets, Džimba par drošu bērnību, Neklusē pret mobingu, tiešām diezgan plašs resursu apkopojums. Tāpat arī turpinām apkopot. Vakar bija ļoti interesants webinārs, ko vadīja Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija par to, kā strādāt, kā šajā brīdī justies ar pusaudžiem. Esam pievienojuši arī šo resursu, arī citus webinārus. Noteikti skatieties. Atbalsts nedrošā brīdī. Paldies! Paldies Rozes kundzei, un kā pirmo jautājumu lūkšu pieslēgt mikrofonu Zanai Nemanai. Lūdzu, Zane. Sveicināti. Man jautājums Mārtiņu Noram. Jūs minējāt par ārvalstu studentiem, kuri palikuši bez iztikas līdzekļiem. Es gribēju pajautāt, vai ir kāds aplēs, cik tādi studenti varētu būt, un vai kāds jau ir vērsies un lūdzu palīdzību. Paldies. Šobrīd Rīgas sociālais dienests ir saņēmis 20 šādu studentu iesniegumus, kas tiek skatīts, tikai es varbūt vēlreiz gribu vērst uzmanību uz to, ka mazlietiņa, vismaz pirmā informācija liecina par to, ka ir atšķirība izpratnē par to, ka students ir palicis bez iztikas līdzekļiem. Jo šim studentam tātad saistības pret Latvijas valsti ir tādas, ka, lai saņemtu termiņu uzturēšanās atļauju, viņam ir jāapliecina, ka viņam kontā būs līdzekļi noteiktā apmērā. Un šobrīd tās pirmās pazīmes liecina par to, ka viņu izpratne, ka šo līdzekļu pamatvajadzībām nav, ir tāpēc, ka viņam jāsāk ir aiztikt, ja tērēt tie līdzekļi, kas ir viņu kontā.
Un līdz ar to, nu, liekas mazliet pretrunīga šī informācija, vai tiešām tas tā varētu būt. Katrā gadījumā tas ir iemesls, kāpēc sociālajam dienestam tomēr būs jāpajautā vēl papildus informācija. Pirmkārt, kāds tad ir šis konta saturs, un otrkārt, kāds ir iemesls, kāpēc cilvēks vai šobrīd ir bez līdzekļiem. Un varbūt arī jāpajautā, nu, kam tad persona taisās tērēt, jo bieži vien pirmās pazīmes liecina par to, ka cilvēks saka tā, man paliek tikai tie minimālie līdzekļi, kas man jānodrošina ir attiecībā pret Latvijas valsti, tas ir minimālā alga, un es tāpēc nevaru samaksāt par dzīvokli. Bet mēs pētīsim vēl šo situāciju, un visdrīzāk tad, kad arī studenti sapratīs, ka ir, šie nosacījumi ir stipri vienādi, kā Latvijas iedzīvotājiem, tad mēs patiešām varēsim pateikt, kuri no viņiem ir reālā krīzes situācijā, kad kvalificējas šādai palīdzībai. Tā kā es gribētu teikt tā, pagaidīsim kādu nedēļu, un mēs varēsim precīzāk pateikt, cik tad un vai vispār tādi cilvēki ir, kuri kvalificējās krīzes pabalstam. Jo mums ir jāpārliecinās par divām lietām. Krīze finansiālā ir iestājusies dēļ Covid, un otrs ir, ka patiešām persona ar saviem resursiem, tai skaitā uzkrājumiem, tai skaitā ģimenes locekļu ienākumiem, nespēj nodrošināt savas pamatvajadzības minimālā apmērā. Paldies. Lūdzu, Vita Anstrate, Latvijas televīzija. Jā, labdien. Man jautājums labklājības ministrijai. Mēs dzirdējām, cik aktīvi piesakās krīzes pabalstiem Rīgā. Vai ministrijai ir kāda informācija par to, kā tas notiek vispār Latvijā un kāpēc tā aktivitāte šobrīd ir liela vai maza? Un kā arī, vai ministrijai ir kāds aplēsts vai rēķināšu, cik cilvēkiem nu, viņi būtu gatavi sniegt šādu palīdzību, cik daudziem tā būtu bijusi vajadzīga? Jā, paldies par jautājumu. Mēs, protams, modelējot sākotnēji to situāciju, bijām rēķinājuši un raudziešies uz to, uz piemēriem, kas bija iepriekšējās krīzes laikā. Un, protams, ka tā ietekme ir ar noteiktu veidu nobīdi. Un, protams, ka martā cilvēkiem vēl ir gan uzkrājumi, gan situācijas dažādas, gan, ja cilvēks ir palicis bez darba, tad viņam, protams, ir gan atlaišanas pabalsts, gan arī šis bezdarba pabalsts, bet reālajā dzīvē, protams, ka Rīga ir lielākais lielākā Latvijas pašvaldība, un šeit arī ir lielākais cipars no tiem, kuri ir pieprasījuši vai vismaz izrādījuši iniciatīvu, ka viņiem šis pabalsts ir nepieciešams. Pārējā Latvijas daļā pagaidām mēs neesam saskārušies ar to, ka būtu liels pieplūdums pašvaldības sociālajos dienestos un tieši uz šiem krīzes pabalstiem. Bet tas, kā mēs esam rēķinājuši, mēs esam tīri teorētiski pieņēmuši, ka laika gaitā, protams, aprīlī un maijā tā situācija var palikt sliktāk, un realitātē mēs redzēsim to, cik tad tādā krīzes situācijā tīri dēļ šī Covid ir nonākuši, un mēs bijām rēķinājušies, ka tas varētu skart 18 tūkstošu personas, un tie papildus līdzekļi, ka šādā veidā publiskam sektoram, vismaz no valsts budžeta būtu nepieciešami, ir apmēram 2,6 miljoni eiro. Pagaidām, jā, tā situācija izskatās, ka vēl nav tāda, kā viņa varbūt varētu būt, tad, kad tā situācija būs apzināta no tā, ka cilvēks vai nu tiešām ir palicis bez iztikas līdzekļiem, vai tā situācija ir palikusi vēl sliktāk. Paldies. Paldies, Alika kungs. Vai ir vēl kāds mediju jautājums? Tā, redzu, ka vairs jautājumu nav. Ā, nē, redzu, Lidija Dārziņa no LV portāla, lūdzu. Jā, labdien. Man jautājums Alika kungam. Sakiet, lūdzu, vai krīzes saku novēršanai šie maksājumi tiek arī ņemti no speciālā budžeta? Un kāda tad ir situācija tajā? Paldies. Jautājumu. Pagaidām, protams, situācija sociālās apdrošināšanas budžetā ir normas robežās, ja tā drīkst teikt, un mums trīs mēneši faktiskā izpilde vēl ir tāda, ka ieņēmumu pārsniedz izdevums par 6 miljoniem. Protams, ka mēs arī tikai aprīlī un maijā redzēsim to ietekmi, kas ir gan tām personām,
kuras ir dīkstāvē un vairs neveiks sociālās apdrošināšanas iemaksas no tām personām, kuras ir, kā jau es sākumā nosaucu, 8000 cilvēku, kas palikuši bez darba un neveiks sociālās apdrošināšanas iemaksas un savas korekcijas, protams, sociālās apdrošināšanas budžeta ieņēmumos visticamāk būs. Pagaidām no sociālās apdrošināšanas budžeta tiek sekti bezdarbnieku pabalsta izmaksas un slimības pabalsta izmaksas, kuras, protams, ir palielinājušās, bet visas tās lietas, ko es nosaucu attiecībā uz šo pagarināto vecāku pabalstu izmaksas laiku, uz krīzes pabalsta līdzfinansējumu pašvaldībām netiek sektas no valsts speciālā sociālās apdrošināšanas budžeta, tiek sektas un atsevišķi uzskaitīts, tiek sektas no valsts pamatbudžeta un netiks ieskaitīts arī valsts budžeta deficītā. Tādēļ patlaban, vēlreiz uzsver, patlaban situācija sociālās apdrošināšanas budžetā ir stabila, bet, protams, mēs zinot arī iepriekšējo krīžu pieredzi, skaidrs, ka tā situācija ir trausla tādā veidā, ka jebkuri sociālās apdrošināšanas iemaksu veicēja skaita samazinājumi vai apmēri, no kuriem tiek veikta šīs sociālās apdrošināšanas iemaksas, protams, būtiski ietekmē sociālās apdrošināšanas budžeta ieņēmumus un izdevumus. Bet vēlreiz jāuzsver arī tāda lieta, ka mums, protams, līdz 2020. Gada sākumam sociālās apdrošināšanas budžetā ir uzkrājums, kas tojās 1 miljardam eiro. Paldies. Paldies, Alika kungam. Tagad vārds Ivaram Motivānam no Letas. Labdien, Jaunzemes kundzei, man divi jautājumi, abi par dīkstāves pabalstiem. Iepriekš jūs minējāt, ka nodokļu nomaksas pagarinājumiem ir 1% atteikumu. Gribēju noskaidrot, cik liels ir atteikumu procents dīkstāves pabalstu pieteikumiem. Un otrs jautājums ir kopumā par šo dīkstāves pabalstu izmaksu. Pat labam 16 tūkstoši personām par aptuveni 4 miljoniem eiro, bet iepriekš, tad, kad tika sākta šī izmaksa, tika paredzēts, ka varētu saņemt 150 tūkstoši par aptuveni 60-65 miljoniem eiro mēnesī. Gribēju noskaidrot, kā vērtējat, vai šī sistēma nestrādā, vai kāpēc tik maz cilvēku saņem šos pabalstus. Paldies! Jā, tātad runājot par iepriekšējām prognozēm. Prognozes tika veidotas ievērojot uzņēmumus ar vidējā algām tautsaimniecībā. Šobrīd mēs esam konstatējuši, un ko es arī vairāk kārt esmu minējusi, ka izmaksu līmenis vai vidējā izmaksa ir 250 eiro, kas ir ļoti tālu no vidējās algas Latvijas valstī. Un tādēļ pat, ja mēs neapteiktu, nevienam atteikuma procents ir augsts, viņš ir 46%, un galvenais iemesls, galvenokārt ir, uzņēmums nav nomaksājis nodokļos pat 200 eiro mēnesī. Nākošais biežākais ir parādu esamība, bet tieši šie nenomaksātie nodokļi, vai tas, ka nav bijusi vispār saistība izpildi nekādā veidā, ir 35% no atteikumiem. Kopumā mēs esam saņēmuši pieteikumus no 5000 uzņēmumiem un par kopējo darbinieku skaitu 27 tūkstoši. Tātad šī aktivitāte nav tik liela un gribētu teikt arī to, ka tie uzņēmumi, kam ir ļoti laba un laba nodokļu nomaksas disciplīna, tiesakās salīdzinoši ļoti maz, un es gribētu raksturot to, ka tāda sudrava biedra, kas ir padziļinātā sadarbības programmā, ir pieteicies tikai viens, un ar 11 darba ņēmējiem bronzas ir pieteikušies 22 ar 265. Pārsvarā mēs redzam, ka piesakās uzņēmumi, kuri nepiedalās padziļinātā sadarbības programmā, bet kuriem arī ir laba nodokļu nomaksas disciplīna. Bet jāsaka tā, ka tiešām tie, kuriem ir vidējās algas līmenī, tādu uzņēmumu nepiesakās, un tie, kuri ir šajā augstākajā vidējās algas, kur ir pat 1400 eiro,
bijis laikam tikai viens gadījums. Un ja mēs skatāmies arī to struktūru, tad no lielajiem uzņēmumiem ir pieteikušies 16, un pārsvarā tie ir mazie uzņēmumi, ar tie ir 1000 mazie uzņēmumi, kur vidējais, runāju par atteikumiem, ja, tad maziem uzņēmumiem ir 1000 ir atteikts, jo tieši šo iemeslu pēc. Tā kā šajā gadījumā man jāsaka tā, ka bija sākotnēji doma, ka pieteiksies lielie uzņēmumi ar salīdzinoši lielajām algām. Piesakās mazie uzņēmumi, ne ar tik labu nodokļu nomaksas disciplīnu un ar tiešām mazām algām, jo vidējā izmaksa ir 250 eiro. Paldies Jaunzemes kundzei. Kolēģi, vai ir vēl kāds žurnālisti jautājums? Ja jautājuma nav, paldies visiem par klātbūtni. Tiekamies nākamajās preses konferencēs. Uz redzēšanos!